Pēdējo dienu anomālais karstums ietekmēja arī Daugavpils Speedway treka stāvokli. Cik ūdens arī nelietu, tas vienalga dažās minūtēs nožuva. Tas viss būtiski pasliktināja braucēju nosacījumus, kuri 26. jūnijā sapulcējās Daugavpilī, lai aizvadītu kalendārās poļu līgas naisa sacensības. Par vietējās komandas Lokomotīve pretinieku kļuva klubs Polonija no Pilas. Sastāvs bija cīņas cienīgs. Vadims Tarasenko vēl pavisam nesen bija Loko sastāvā, bet Piotrs Svists gandrīz 10 gadus atpakaļ palīdzēja mūsu komandai nokļūt pirmajā līgā. Kopumā visi Pilas kluba pārstāvji lieliski pazīst mūsu treku, izņemot juniorus. Jau no paša sākuma braucēju starpā sākās sīva cīņa. Pirmā braucienu sērija noslēdzās ar neizšķirtu rezultātu, un tikai tuvojoties sacensību vidusbraucienam sekoja uzvaras un sakāves. Pēc 10. nobrauciena skaits bija 35-25 Lokomotīves labā. 11. līderos bija Podžuks un 2. aplī gandrīz apsteidza Jonasu Kilmakorpi, bet to iztraucēja kritiens. Treku savā starpā nevarēja sadalīt poļu kluba pārstāvi Piotrs Svists un Norberts Kosťuks. Krītot, Norberts aizķēra Kilmakorpi motociklu, gala rezultātā mūsu lidojošais sums ietriecās nevis mīkstajos bortos, bet koka žogā. Ja brauciena apstāšanās vaininieki diezgan ātri piecēlās un pameta treku, izskaidrojot attiecības, tad Jonas ilgi nevarēja piecelties. Tomēr viņš piedalījās pārbraucienā, kuru pēdējiem spēkiem finišēja kā 3. Pēc sacensībām sportists tika nogādāts slimnīcām. Saskaņā ar sākotnējo informāciju viņam ir ceļgala trauma un 6 bojājumi. Tas nozīmē, ka braucējs diez vai spēs piedalīties 3. jūlijā sacensībās Lodzjā. Neskatoties uz komandas līdera zaudējumu, Lokomotīve spēja gūt uzvaru par Poloniju ar skaitu 51-39. Šodien tas bija kaut kas cits ar treku, vispār neko nevarējām saprast. Braucu ar pirmo motociklu, ar kuru braucu visas sacensības, domāju, ja visu brauc, tad arī šeit brauks. Bet tikai pirmajā braucienā kaut kas sanāca, pārējos vispār neiznāca. Pārsēdos uz cita motocikla un sāku daudz labāk braukt. Biju priecīgs par ātrumu, par visu un cīņu trekā. Cīņa bija katrā braucienā. Es domāju, ka šīs ir pašas iespaidīgākās sacensības šajā sezonā mūsu trekā. Viss tāpēc, ka mums pašiem bija grūti braukt pa šo treku, bija grūti noskaņoties, sāncenši bija atbraucēji, kuri brauc mūsu līmenī. Mums nav handikapa pret pretinieka komandu, bet bija cīņa, es domāju, skatītājiem patika. Par labākajiem komandu sastāvos kļuva Kjasts Podžuks, kurš ieguva 12 punktus 5 braucienos, un Vadims Tarasenko. Viņš ieguva 11 punktus 6 braucienos. Tagad Lokomotīvi gaida sērija izbraukuma sacensību. 3. jūlijā komanda startēs Lodzjā, bet 10. jūlijā Žešuvā. Daugavpilī nākošās sacensības Eiropas junioru komandu čempionāta pusfināls tiks aizvadīts tikai 17. jūlijā.